Es nezinu, vai tev varbūt kādam ir līdzīga sajūta, kad tu esi savas dzīves zemākajā punktā. Ik pa laikam, dažādu iemeslu dēļ, man personīgi nāk kādas domas, ko es īsti daru ar savu dzīvi. Kaut kas nesenā, kaut kas pa daudz. Es varbūt sāku uzdot jautājumus, vai man turpināt to, ko es daru. Kādreiz varbūt noteikti kāda saspīlējuma ģimenē, ka vienkārši tie bērni neklaus, un tu skaties, un tu domā, paga, viņi ir manējie, vai kā? Un ko darīt tajā brīdī, kad it kā tu esi mācītājs, kuram jārāda piemēru, bet, piemēram, varbūt tā tavu ģimenes kontekstā tajā brīdī to ar piemēru nevar lepoties? Redziet, jums jāapzinās, ka mēs šajā dzīvē dzīvojam pa īstam. Un tikpat daudz, kā Dievs mūs velk tuvāk sev, tikpat daudz velns mums grib visu izbojāt, lai mēs netuvotos Dievam. Šī dzīve ir pa īstam. Tu mani neatlaid, ejot cauri mieram vētram. Tu mani neatlaid, ejot cauri priekiem bēdām. Tu mani neatlaid, kungs mani neatlaid.